cik daudz tur svara nomišanā ir sports un uzturs. Tur cilvēkiem patīk saukt procentus, 80% uzturs, 20% sports tur. Un tur var. Nu, interesants jautājums, ko Agnes saka, es domāju interesanti. Nu, es kā uzturs speciālists teikšu, ka lielākā droši vien nozīme būs uzturam, bet noteikti jāsporto līdz tāpēc, ka lai to muskuļu masu uzturētu, jā, lieso muskuļu masu, lai nezaudētu vispārībā masu kā tādu, jā, ir, bet uzturam, es domāju, noteicošā nozīme, jā, tam kaloriju deficītam ir jābūt, bet viņam jābūt kontrolētam, jā, jābūt pakāpeniskam, jā, un nu, kaut kādam laika periodam, nu, ir arī gradācijas, cik liels tas svars tiešām bijis, jā, ir ļoti lielam virs 100-120 kg, nu, nevar gaidīt, ka būs 80 kg, nu, nevajag arī utopiski, jā, tā skatīties un tiem mērķiem jābūt tādiem reāliem sasniedzamiem un nekaitējot veselībai. Jā, pirmkārt, nekaitējot veselībai. Jā, un es piekrītu. Es tur lieku vispār 100-0, godīgi. Es nesen lasīju interesantu grāmatu, tādu Burn, tāds zinātnieks sponsors, kurš bija ļoti pētījis vācēju mednieku senās cilts, kas vēl joprojām Āfrikā ir. Un viņi mēģināja skaitīt, cik kalorijas viņi tērē un cik viņi uzņem. Un viņiem likās, ka viņi jau tērē drausmīgi daudz. Un beigās secinājums vismaz ir tāds, ka nē, ka viņi ir vienkārši pielāgojuši savu vielmaiņu un tās kilokalorijas, cik viņi nokurina diennaktī, tāpat tās 2,5-3 vien ir. Tāpat kā visiem. Līdz ar to sanāk ar slodzi šausmīgi vairāk nokurināt nevar. Vienkārši organismus pielāgojas un sāk tur salgt prioritāti šitā funkcija. Līdz ar to es esmu, ja es kādreiz teicu, ka tur bez sporta vispār nav vai, svara samazināšanai uzturs absolūti, bet... Es jau vienreiz teicu, jo tad svars kā tāds nav vienīgais. Mm. Teiksim, viss pārējās, tur vielmaiņa, labāk dedzināt augus, labāk cukurus, muskuļu spēks, sirds asinsrit, tur ir fiziskās aktivitātes, tur es neatļaušu sevi, tā teikt, vilkt otrā virzienā. Bet svaram un ķermeņas, teiksim, masai, obligāti uzturs, viennozīmīgi. Tātad rezumējot, būs korekti tiem cilvēkiem, kuri saka, jo tāds viedoklis arī tik pārstāvēts, ka... Uzturs ir svaram un sports ir pašsajūtai. Sports ir ne tikai pašsajūtai, bet veselībai. Visam citam. Nu, protams, ka nevar, nu, teiksim tā, ar to slodzi, jau tas uzturs kopā ar slodzi, viņš forši, protams, nu, menedžēs to svara zudumu. Un slodzi kā tāda labi palīdz uzturēt veselīgu masu. Mm. Bet strāvišs svaras zudums ar milzīgu slodzi, tas būs absolūti patoloģisks vienkārši. Tur nav, tur ir... Nomocīs cilvēki. Tur jā. Tik jāgaida tas brīdis, ka parādīsies mums uz pieņemšanu. Šitie nav...